tūdaļ, tūdaļ Dirty Deal teatro sāksies pirmizrāde. Iestudējumam mazie jautājumi. Kā labāk viesībās atvadīties vai kā iepazīties ar draudzenes māti? Mazie jautājumi un dzīves neveiklās situācijas dramaturga un režisora Andra Kalnozola izrādē tiek risināti diskusijas, terapijas un saspēles formā. Vairāk stāsta Anete Lesīte. Mazo jautājumu biedrība ir anonīma biedrība, kur nāk cilvēki ar savām problēmām, ar saviem mazajiem jautājumiem. Viņi visi seko kādam dīvainam sludinājumam, kas ir atstāts uz stabiem un māju sienām. Dzejolītis par to, ka es neprotu pareizi aiziet no viesībām. Tie ir jautājumi, no kuriem īstenībā sastāv mūsu ikdiena, bet par kuriem neviens nekad tā īsti nerunā. Piemēram, pieņemsim, tā ir tā pati balstiņa, kas bērnībā liek staigāt pa bruģīti vai flīzēm, neuzkāpjot salaidumu vietām. It kā tie mazie nesvarīgie jautājumi, nu, it kā nesvarīgie, bet kas tomēr veido to lielo pašu galveno jautājumu? Kas tas ir? Nu, tas ir tas pats, kas atbildēt, kas ir Dievs.